Jautājumīs provinces. Jā, jautājumīs provinces. Šis ir telefona radio raidījuma jautājums no provinces speciāla izlaidums. Pirms dažām dienām publicējām mūsu raidījuma 15. sēriju, kurā jūs dzirdējāt daļu no sarunas ar Gundaru Āboliņu. To, kas palika ārpus sērijas, varēsiet noklausīties tagad. Jūsu uzmanībai pusstunda brīvu cilvēku brīvas sarunas. Gundar, tu esi sameklējis pēc mūsu aicinājuma vienu negluži vakardienas tekstu, kurš, manuprāt, būtu tagad īsti vietā atgādināt par to, ka tā nav gluži, ka šobrīd notiek kaut kas galīgi neredzēts. Nē, tas viss ir. Nu, kā teica Rainis, lokos atpakaļ rit laiki, bet ir kloks uz augšu aizveda. Tas ir... Pēc tam, kas ir? Vispirms tekstu un tad, kas ir? Tas būs interesantāk. Jā, kas ir to rakstījis? Kamēr es atpūtos valsts maizē, esot ieviesta sistēma, kas atļauj brīvi tirgoties ar preses ražojumiem, un ja vien es savos rakstos neskāršu valsts autoritātes, reliģiju, politiku, morāli, ļaudis, kas ieņem lielu samatus, iespaidīgas korporācijas, opera un citas teātra iestādes, ļaudis, kam ir kaut kāda ietekme, tad es pāris cenzoru uzraudzībā varu it brīvi iespiest visu. Lai izmantotu šādu patīkamu brīvību, es iespiedu paziņojumu par jauna laikraksta iznākšanu. Vai dieniņ pret mani saceļas tūkstošiem algotnīšu, manu laikrakstu aptur, un es, redziet, esmu atkal bez darba. Jā, bet jautājums ir, kam pieder šie vārdi? Gan jau, kā cilvēki grib to pievilkt, ka tas ir runa par 20. Gadsimta 80. Gadiem, nu, atmodas izdošanu vai neizdošanu, nu, vai kaut kas tāds, jā? Ja? Tā pirmā asociācija varētu būt ar to, cik šausmīgi dzīvelīgs tas teksts ir, vai ne? Nu, tā laikam nebūs viss. Nu, tā 30. Gadi PSRS-ā. Nē. Nespīdzin, klausītāji. Tas ir franču klasiķis Beaumarchais. Tas ir Figaro monologs no Figaro kāzām. Ievas lases tulkojumā no franču valodas. Sarakstīts? 18. Gadsimta beigās, es to gadu precīzos neatceros. Beaumarchais ir 799. Nu, skaidrs, ka tas ir, kā saka, pirms tam. Tas, ka 18. Gadsimts, kas, protams, ir nu, apgaismības laiks, bet nu, tajā laikā ir dzīva Katrīna otrā, kur tajā brīdī pārdala Poliju un nodarbojas ar ebre izdzīšanu tur no uzturēšanās joslām un tā tālāk. Ja. Tas ir tas laiks. Tas ir laiks pirms krietniem 200, drīz 50 gadiem. Un mēs nekur tālu neesam tikuši. Un kā tas var notikt, es domāju, ir ļoti grūti novērtēt to visu raibumu, kā tas notika Padomju Savienībā. 20. 30. Gados, jo tur tā tiešām ir nenormāli komplicēta vēsture. Bet attiecīgi tas, kā notika Vācijā no 20. Gadu vidus lietas, tur līdz 33. 34. Gadam, tas ir kompaktas, labi aprakstītas, tehnoloģiski saprotamas, un tā pamata būtība tomēr ir un paliek, kā cilvēkiem iedot kaut kādu cerību situācijā, kad visi sludina bezcerību, un kā atrast vainīgo, un vainīgie ir kaut kādi citie, un tie citie ir pa priekšu viņi ir sliktie, tad viņi ir pavisam, pavisam sliktie, tad viņi vispār nemaz nav cilvēki. Un tad viņi vispār vairs nu, nav. Tad jau, ja izrādās, kā viņi nav cilvēki, tad tālāk vai ne, var to jautājumu risināt jau ar nu, citām metodēm. Tas pats starp citu Ķīnā bija, nu, Zaofani un visi šitie hunvēbini. Viņi jau apkaroja Liu Shao Ci veidīgos pūķus. Nu, Liu Shao Ci ir ļaunais pūķis, viņš bija valsts prezidents tajā brīdī viņiem. Ja? Un tie apkarojumie ir Liu Shao Ci veidīgie. Un tā tad viņš tur var daudzīt, mērcēt attējā, tur pa kādam pakārt un tā. Ja? Nu, tā metodika sakrīt un šai brīdī, kad mūsu valsts valdīšana kopumā ārkārtīgi agresīvi ir iestājusies uz tās takas, ka cilvēki ir jāsadala pareizajos un nepareizajos un labajos un sliktajos, te mēs redzam kaut ko līdzīgu aizsākumu tajā stadijā. Ja mēs te pieminējāt Ķīnu, ja? Un es vēl ar vienu nevaru saprast, kā Ķīna ar vairāk nekā 3000 gadu senu kultūras vēsturi, ar filosofiju, zinātni, ko viņi visi tik nav izgudrojuši,
kā Ķīnā 60. gados bija iespējama kultūras revolūcija. Kā cilvēku smadzenes var pagriezt? Ar kādām tehnoloģijām? Nu, šodien mēs zinām, tehnoloģijas ir ļoti viltīgas, bet tajā laikā taču nebija. Kā šo miljardu tautu var pagriezt uz pašiznīcināšanos? Un redzam, ka var. Un tagad sāksim domāt. Nu jā, mēs esam gludi pienākuši pie tāda vispārīgāka jautājuma par to, ka ir jātais krimināla atbildība par nepareizu runāšanu. Ja? Un man tas arī kaut ko drusku atgādina, jo Ķīnā kultūras revolūcijas laikā un tur nekādas krimināla atbildības nebija, tur tev vienkārši izdarīja nai, kā saka, un bez kādas tiesas un izmeklēšanas. Teikt, kā paredzēts ir tā kā līdzīgāk, ka 30. gados, nu, ka tomēr ir kaut kāda lieta, punkts un paragrāfs, un tad tu brīvprātīgi atzīsties. Un... Jā, bet tas jau, Mārts, bet tas jau notiek ne tikai Latvijā, tas notiek visā pasaulē. Un dīvaini, it kā pēc vienotas scenārija, šī trepīte tiek kāpta lejup vai augšup, es nezinu, kā, no kura punkta skatās, kurā pusē ir Jāņvārds stacija. Jā, bet tas notiek vienlaicīgi un pēc saskaņotas scenārija, nu tas ir redzams pēc notikumiem, ja? Tas notiek visā pasaulē, tad kaut kāds režisors tomēr tam ir. Jā, bet mums tas sērīgs noskaņojums kaut kur atgādina pie kuivišu veikala 8:00 no rīta, kad vīri sēž un nevienam nav naudas. Nu, tagad ir jāatrod kaut kādu tomēr nu, izēja viena. Es pateikšu izēju. Mums vajag mainīt drusciņu brīzītē virzienu. Edzi, te godātais Bomaršē, kurš tāp citu lūgas rakstīja tikai kā hobiju, viņš patiesībā viņš bija tirgonis, politiskais intrigants, kārtojas sarunas slepenas Francijas karaļa uzdevumā Amerikā, bet lūgas viņš uzrakstīja tā vaļaspriekam savam. Bet tur viņš pieminēja trīs cenzors, kur uzraudzībā, ja tu nerakst par visu iepriekš minēto, tu drīkst rakstīt brīvi. Un zini, un es tagad izvirzīšu tādu tēzi un apgāziet mani. Es esmu par cenzūru. Ā, ka skaidri zinu. Tu ieliec, tev pasaka nedara. Netanē. Ja tu nodrukā slepeni, skaidri lieti iet cietumā. Bet tad es turpināšu. Es esmu par cenzūru, kas strādā pēc skaidras, saprotamas, kvalitātes kritērijiem. Bet arī tā ir cenzūra. Un arī morāli ētiskajiem kritērijiem, kas ir sabiedrībai kopumā saprotami, pieņemami un jau paudzēs tiek pārmantoti par šo tradicionālo pārmantotību. Un par cenzūru, kas nepieļauj mazvērtīgu vai nu, ētiski graujošas lietas. Tā kā cenzūra ir vajadzīga, gan kvalitātes. Savā laikā Latvijas radio, ja, bija diezgan stingra cenzūra, zini, tu atceries to, tad bija žurnālists mikrofonu vadīja. Tur tā nevarēja pie Ivert, kas kaut kas jebkurā laikā iziet ētrā. Ne, Ivert tad jau bija projām, bet nu vienā cenzūra bija vienalga. Nu bija, jā, nu bija. Nu, un vienmēr varēja saprast, kā šo cenzūru apiet, un šis apvads ceļš caur puķiem, caur mājieniem reizēm bija trāpīgāks un interesantāks un radošāks, nekā vienkārši bliest vaļā, ko domā bez cenzūras. Tā kā veselīga cenzūra... Mēs nonākam. Jā, veselīga cenzūra un veselīgas domas, kā apiet šo veselīgo jā. Cenzūru. Un vēl ir tāda lieta kā pašcenzūra. Vēl ir tāda lieta kā pašcenzūra. Tev ir kāda mākslinieciska nu, latiņa, zem kuras tu negribi nolaisties? Vai žurnālistiski, vai sabiedriski darbinieki, vai nu, uz kādu komu? Nu, tā ir tāda latiņa. Nu, tā ar šo tu samēro, tas cens, šis mērs. Kā tad bez tā, vai bez tā var? Es nezinu. Redzi, mūsu laikos, mēs tomēr īsti nenonākam, mūsu laikos tagad tās patiesības ir tik ārprātīgi daudz, vakseru, antivakseru, geju, negeju un citos aspektos. Ka katra cilvēka tā latiņa ir tik ļoti izļodzīta, ka vajag vienu lielu kopējo latiņu. Nevajag. Ne, nu, nevajag. Dzintri, nevajag. Patiesība ir viena. Taisnība ir katram sava. Par to pašcenzūru schēma ir pilnīgi vienkārša un skaidra. Visā tajā, ko dara cilvēks kā individuālu profesionālu servisu. Tādu, kas nav pavairojams. Ja? Teiksim, ja ir pavārs, tad viņš apmāc 20 pavārs un var paplašināties. Bet ja tu cilvēks esi žurnālists, nu tu esi viens. Tieši tāpat kā advokāts. Tu sniedz viens pret vienu personīgu servisu. Un tieši tas pats ir spēkā žurnālistiem, tas spēkā advokātiem, tas spēkā konsultantiem, tas spēkā prostitūtām. Tev ir samaksas līmenis un pieņemamības slieksnis. Un tad izrādās, ka tas pieņemamības slieksnis reizēm pie paaugstināta samaksas līmeņa, tas pieņemamības slieksnis var drusku nolaisties. Tā tad kā tu par nav. Cenzoru tad laikam būtu jābūt tiesnesim. Ja mēs ietu tā, kā satversmes tēvi ir rakstījuši,
Tad ir satversmes 100. Pants, kas melns uz balta saka, cenzūra ir aizliegta. Bet ir, ja nemaldos 116. Vai kurš ir pants, kurš nosaka, ka nedrīkst runas brīvību izmantot tam, nu tur amorālām lietām un viskaukam. Bet tas, ka kaut ko nedrīkst izmantot, nenozīmē, ka cenzūra ir atļauta. Ja iet stingri pēc satversmes, drukā, ko grib, atsēdi, cik liek. Tā vajadzētu būt. Tā kā tavs priekšlikums, Gundar, ir antikonstitucionāls. Es negribētu piekrist, ka mans priekšlikums ir antikonstitucionāls. Šeit ir nošana atšķirība par to, kā mēs interpretējam jēdzienu cenzūru. Jā, mēs to varam saukt par ētikas padomi. Nu, varam to nosaukt savādāk, bet... Kādreiz to sauc hudsovets vienkārši, ne? Nu, bija mākslinieciskā padomja, jā, un tad bija kritērija. Nu, tad... nu, tas ir, tur mēs nonākam pie Ziemassvētku un Jāzepa bet Marijas bez ideoloģiskiem, ideoloģiskos jautājumus. Tur jau tad bija arī konsultanti un kuratori no mājas vienu kvartālu tālāk uz brīvības un stabilas stūru. Tur jau bija citi konsultanti, kas ideoloģija. Mākslinieciskā padoma tomēr lielā mērā, ne absolūti, bet lielā mērā vērtēja mākslinieciskos kritērijus. Vai tas atbilst teātra? Jā, bet tad tie bija cik laiki, un tā mākslinieciskā padoma bija iesūnojusi. Es netieku, ka bija iesūnojusi. Protams, ka tur bija visādas jocīgas lietas, un tur ar to gāja savas intrigas, un viena bija mīluļa, un cita atkal nē. Un tieši tāpat tas notiek arī šodien. Tikai nu šodien par māksliniecisko kvalitāti īsti, kam uzvelt atbildību nav, to uzņems teātra radošais māksliniecais vadītājs vai līderis, ja tāds ir. Ja nē, nu tad tur ir savādāk tā atbildība sadalās. Bet tā kā viss ir māksla, tad tikpat labi arī nekas nav māksla. Un kritērija nav, un tā ir tā problēma. Kritērija pazuduša. Tā ir tāda pazīme, ko kaut kad piesauca Raimonds Pauls. Viņš pie radio vienbrīd šīs te, nu, nu tas, mūzikas. Muzikālās, galvenais mūzikas redaktors, ja nemaldos, ja? Tā bija. Un ka tad vienliet mūzika, bet nu... Nu, vismaz manā laikā nav. Ka negāja, nu, kaut kādi pavisam tizli teksti, nu, negāja cauri tekstam, bija jābūt kvalitatīvam. Un es to atcerējos, rādīdams savam puikam tādu spēlīti, ka uzliek Latvijas Radio 2, un tad tur skan kaut kāds tirļī, pirļī, un tu mēģini uzminēt to atskaņu, kas nākst. Nu, kājām mājām, dēlnas melnas, tur liesmas dziesmas, un tu uztrāpies tad uz dziesmu, kurā atskaņu struktūra ir tāda staigā tutu, dimantos. Vai ne? Un nā, jā. Tad tu saproti, nu, kur mēs esam, nu, ieprogresējuši, ja? Ja ik asara, ko raudu es par tevi vakaros, pārvērstos par spožu zvaigzni, staigā tutu, dimantos. Ja. Nu, tas ir attīstības ceļš, un tie, kuri domā, ka attīstība var būt tikai progresīva, šī vārda visreibākajā nozīmē, es atgādināšu, ka arī deģenerācija ir attīstības forma. Vienkārši jāsamierinās ar to, te mēs esam. Nu jā, es piekrītu. Nu, dīvainā veidā es arī savu laiku drusku apgūvu radio un radio formāta zinības un stažējos un tiku dresēts. Un tā laikā tas bija 90. Gadu sākumā, tas viss veidojās. Un tad parādījās šis fenomens Latvijas Radio 2, kas ir visklausītākais šobrīd, kā mēs redzam. To pierāda skaitļi, ja? Kas ir absolūts formāta trūkums. Ka pēc visiem likumiem vajadzētu tam, nu, izšķibēt 2 gadu laikā. Nē, darbojas. Darbojas un klausās un skan, un es zinu, neskaitāms cilvēks, un droši vien arī tur ajatenī kuivīšu veikalā skan Latvijas Radio 2. Es nebrīnītos, ja, es brīnītos, ja kas cits tur skanētu. Baldonas kafejnīcā sestdienās es gāju dzert kafiju. Tur ļoti labas, nu, maizītes cep uz vietas, nu, brīnišķīgi viss tas ceptais tur ir, un tad apsēdies pie galdiņa. Ar tām divām maizītēm un vienu kafiju ar skatu uz to dārzu bijušo sanatorijas un skan Latvijas Radio 2 vēlējumu koncerts. Un sirds piepildās, nu, tāda tautiska lepnuma. Un tu sēdi un priecājies un raksti ierakstus un sūti draugiem. O, dzirdi, ko es tagad klausos? Un uzgaldi mani balzāmiņš un 2 bulciņas. Paga, tu teici kafiju, nevis balzāmiņu. Nu, kafiju, to kafiju bez balzāmiņa. Vispirms un balzāms pēc tam, jā. Atvaino, Dzintri, es gribētu pateikt, radio divai stāvībai vēl vien lieta. Ja man gādās braukt ārpus pilsētas pa Vidzemes šosei vai kādreiz, tā saukto Plaskavas šosei,
tad ir viena vieta, un tā ir konstanta vienmēr viena un tā pati, tas ir Juglas statoils vai cirkulis, vai kā viņi tur tagad sauc. Kad es ieslēdzu Latvijas Radio 2, tā. Man izbraucot no Rīgas, prasās tā. Latvijas Radio 2. Tā. Nomainot pilsētas ainavu, bet lauka ainavu, labi, es to nevaru klausīties ilgi, bet man kādu brīdi man to vajag tā kā cigareti pēc maltītes vai seks. Jā, kungi, te, man tur arī dažas domas par to ir, jo mēs tur Latvijas Radio 2 jau radījām savā laikā. Es domāju, ka mēs sagaidīsim laikus, kad sepulp un mepulp un citi pelpi nāks ar iniciatīvu, brīvprātīgu, protams, ka iespējams Latvijas Radio 2 formātu vajadzētu nu, mainīt, jo nu, tas tā īsti labi nav, ka latviešu valodas... Domās, ka Latvijā dzīvo tikai latvieši, vai ne? Jā, ka Latvijā dzīvo tikai latviešu, tas, jā, jau vēl neiebraucot šeit iekšā, mums atskan kaut kāda tāda ļoti homogēna un situācija nepareizi raksturojoša. Neiekļaujoša? Jā, neiekļaujoša nospiedums. Līdz ar to es sagaidu to veidu, kā tas tiks pateikts. Tas varētu parādīties arī tieši tādā, ko mēs te druski iesmējām par to staigā tutu un tur vēl daži brīnumi, ja? Jo nu, nekvalitatīva mūzika un tā varbūt tomēr tad kungi ņemsim tādu proporciju un, nu, teiksim, 30%, 30%, 30%. Es varu no savas profesionālā kretīnismu viedokļa pateikt, kur tur ir viena aizķeršanās visā tajā, kas grozās ap Latvijas Radio 2. Tas, ko mēs te apcerējām, bija atskaņas un vēlmu klausīties to sestdienā pie kafijas vai braucot pa Latvijas ārēm. Bet ir viens parametrs, kas nespeciālistiem droši vien nav uzkrītoši zināms, ka ja skatās aptauju rezultātus, no kurienes Latvijas iedzīvotāji viņuprāt smeļ ziņas par politiku, kad pirmajā vietā ir Latvijas Radio 2. Es atkārtoju nevis par mūziku, nevis par atskaņām. Un tas nozīmē, ka tas instruments, caur kuru var panākt fenomenālu ietekmi, ja? Ka tev nav jātais ziņu kanāls, ka tev nav jātais kaut kāda mājas lapa ar īstiem un feikiem klikšiem. Ja? Tie ir, nu, platforma ir, jālādē tikai. Nu jā. Un, iekļaujošas ziņas. Nē, tās ziņas uz vēlēšanām parasti ir atkļaujošas. Viņas ir apglāstošas konkrētījiem visbiežāk tiem, kas pārvalda tajā brīdī finanšu ministrijas sagadīšanās pēc. Dzintri, man ir viens jautājums tev kā mūžam dzīvajam radio ministram. Atgriežoties pie runas brīvības un cenzūras jautājumu, kur mēs pirms brīža runājām. Ko tu kā radio ministrs vari teikt par radio darbinieka Kupča tekstiem, kurš izrunājas par Naciķu valsti un par Vaimanu dienām un tam līdzīgi. Jā. Kas ir Kupč? Es atvainojos. Viņš ir kāds žurnālists, kašķīgs žurnālists. Nu, žurnālistam būtu jābūt kašķīgam, tas nu nebūtu nekāds vēl mīnus. Nē, nu, bet, nu, ja viņš tur, it kā privātajā kontā, Twitterī, tad tur pauž par Naciķu valsti un kādu tur vēl valsti, un tad viņam ir Naciķu kaut kāds naids. Paužās, ka viņa nav iekļaujoši pret tiem, kā viņš sauc, neatbilstīgajiem, un sakrā ar to, kā ar neatbilstīgajiem nerīkojas atbilstīgi, tad viņš pilnīgi droši var apgalvot, ka, nu, tā ir Naciķu valsts, kas tā dara. A, ko es būtu darījis? Lūk. Pirmkārt, labi, ka es tagad neesmu nekāds direktors, jo pēdējā reizē, kad es uzsniedzu dokumentus, tad es tur palikaju strīpas un īstenībā labi vien ir, jo man būtu baigi grūti strādāt. Es droši vai sāktu dzert vai kaut ko darīt tādu, jo nu, šitie apstākļi ir tādi. Ja manā laikā nu, ir bijuši cilvēki, kuriem ir kaut kāds savs un kašķīgs viedoklis, nu ko dara? Nu runā ar viņu. Runā, mums kaut kā tā kā sanācis, neatceros kaut kādu tādu nepārlaužam naidinieku, ar kuru mēs nebūtu panākuši kādu kompromisu. Nu, tā tas ir jebkura Kupča, Bērziņa, Kalniņa vai Epifānau gadījumā. Tad šitas gadījums netrāpīs, tā kā zem Judina krimināla atbildības kaut kā tā izskatās tomēr. Nē, tas pieder pie pareizajiem. Tā jau nav naida runa nekāda. Jā, tā ir konsta... Trauksmes celtne. Saukt mani par naciķi nav naida runa, jā, un aicināt... Rīkot, tā ir trauksmes celtne, es pieņemu. Nu, ar ko tu esi labāks pa Orbanu tur vai Polijas premjeru? Iedomājās no sevis, nezinu ko.
Nu jā. Jā, bet varbūt kaut kā mēs varētu uz tādām tautai tuvākām lietām pārslēgties, nevis uz politiku. Nu. Es varētu atgādināt, man bija pieredze strādājot ar Dzintri kopā, cik 3 gadus kādus nepilns, ja? Kur Dzintris bija tā kā dalībnieks pasākuma, un es tur izrunājos ētrā vienreiz rītrosmes. Tajā brīdī tur gāja tiesu darbi par tiem dzīvokļiem, kurus piešķīra, un tur ne tiem bija piešķīruši, un to valsts nekustamā īpašuma aģentūra tajā brīdī Birstē. Un es cits starpā nosaucu vienu vārdu, ka tā birstēšana notiek taiskaitā tādēļ, ka vienai prominentai tajā brīdī komisijas vadītājas ēma. Bet es nosaucu toreiz arī vārdā, es teicu, viņai toreiz atteicu, jo Pauls bija dabūjis ar to mehānismu, to dzīvokli. Un tāpēc arī viņš te birstē. Tas aizgāja ēterā. Nākošajā nedēļā pirms ieraksta ienāca producente un pilnīgi balu ģīmī teica, nu kas tagad būs, ko mēs viņu tādu prasa, tur to un to, nu tur tas, ka Bendiku pakārt, tas skaidrs, bet nu vispār te, vispār, ko mēs tādu darīsim. Un Dzintrim te brīdī ieslēdzās otra loma, jo nu viņš tomēr bija direktors, vai ne, arī. Ģenerāldirektors. Un viņš pateica vienkārši debišķīgi, man visa iekšas uzgavilēja. Viņš teica, a, kur ir vēstule? Piezvanīja, jā, a, kur ir vēstule? Atsūt vēstule, mēs 30 dienu laikā atbildēsim, varbūt pagarināsim termiņu, un tā tālāk. Jo tai brīdī, kad tu esi ar mieru izmantot to instrumentu kopumu, kas tev tomēr ir atlicis, ja tu to dari apzināti un skaidri, tad cerības vēl ir. Ja tu ļurkājies no katra telefona zvana, nu tad būs kā parasti, jā. Jā, bet tikmēr nu, arī laiks iet uz priekšu un pamazām tur nāk jauna sūdža, ja aizmirst arī tiem oponentiem un kritiķiem un neizdarīt nevajadzīgas impulsīvas, haotiskas kustības. Bet mēs te baigi tādu rožaini zīmējam tur to laiku, 90. Un 90. Beigas. Man, nu jāsaka, tajā laikā jau tomēr tad pilnīga brīvība nebija, jo es atceros, ka es pirmo, un man liekas, ka arī vienīgo rājienu no padomes es esmu saņēmis 95. Nogalē vai 96. Gadā par to, ka drīz pēc iznākšanas no Čokas uz raidījumu tika uzaicināts neviens cits kā Alfreds Petrovičs. Zinot, ka tas tā būs, tad man zvanīja no padomes un teica, ka tas nebūtu tā kā labi. Es teicu, ka varbūt, ka nav arī labi, bet tā kā tas ir ieplānums, tad tas arī būs. Nu, tad, kad tas notika, tāpēc tam es, kā tur bija tas formulējums par neatbilstošu koncepcijai vai kaut ko. Tā kā es gribu teikt, ka nu, tāda pilnīgi skaista un starojoša brīvība jau nebija arī tajos laikos. Jā. Jautājums atkal vienu gabalu atpakaļ bija, ko darīt. Un te nu ir droši vien tā atbilde no mūsu raidījuma viedokļu, tad droši vien, kad runāt raidījumā, saukt lietas īstajos vārdos, vai ne? Vai kādam citam ir kāds cits priekšlikums, ko darīt visam par labušam? Nē, zini, jā, tu pareizi norādi atslāpt un baudīt to mirkli, ka pagaidām, kas attiec uz mūsu programmu, te es esmu dzirdējis pagaidām tikai un vienīgi komplementārs atsauksums, nu tādas personas. Un kur ir vēstule? Arī taisnība, jā, vēstuļu. Tad nav, varbūt Jurim ir, viņš noslēps tas sliktās vēstules. Es domāju, ka mēs tādā ziņā pretendējam uz to status, kāds kādreiz bija tādam žurnālam privātā dzīve. Kuru neviens nelasīja, bet kuram bija baigā tirāža. Bet tieši tā, un visi zināja, kas tur rakstīs, lai arī neviens nelasīja. Un visi lasīja dienas biznesu, tikai neviens viņu nebija turējis rokā. Un rādio 2 arī neviens neklausījās, starp citu. Un to neklausījās itin neviens, un cipari tikai tā, kas debesīs iet. Es domāju, pašlaik ir neliels pieprasījums pēc tā, ka mēs pagaidām to savu cenzūru pieturam kaut kādās citās tabulās, ja? Ne tajās, ko Briselē aprakstīja, ja? Un, kā saka, paldies Dievam. Jā, un paldies arī mūsu pasē ierakstītiem gadaskaitļiem, jo īstenībā tādi baigie sūdi, jo mums nu, īsti vairs nevar notikt. Ja man būtu 30 gadu, es būtu jauns fiziski spēcīgs, tad diez vai es tā kā parakstītos uz lielām dumībām, kuras tur rīvēja kāndas valdošajiem, jo tomēr nu, karjera, naudiņa. Nu jā, bet vienmēr tev tomēr gribas saprast, kā tās lietas patiesībā ir. Un kur ir tā patiesība? Un es domāju, ka tie varētu būt mēs arī gudrāki. Mēs taču varētu izmantot cenzoru šim nolūkam.
Jo tu esi ievērojis, ka, teiksim, nu, tas, nu, kas mums tādā zināma mērā cenzora loma ir uzņēmies, šis Rečeka vai Rebaltika, ja? Nu, rečekisti viņi tiek saukt un tā tālāk. Ā, tā, jā. Viņi skaidri norāda, kur slēpjas patiesība. Nu, tu var maldīties un saprast, ir vai nav, ja tas būs čekots un to pārbaudīs un atzīs, ka pietiekam daudz kontekstu vai pietiekam maz kontekstu, ja tam būs pievērsta uzmanība, ka tas nav, ka tā nav patiesība, nu tad tu gandrīz ar nu, lielu drošības sajūtu var iet tieši pretējā virzienā un skatīties, ka droši vien, ka tur tā patiesība slēps. Tā kā es, tas man ir lielisks orientieris. Jo ir pārbaudīt. Tur divās dienās pārbaudītāji neatkarīgie, tas ir ļoti interesants apzīmējums, neatkarīgie faktu pārbaudītāji pārbauda, ka Nobela prēmijas laureātam, piemēram, Luka Montaņam, nav taisnība. Viņš ir, nezina neko daudz tur. Nu, tas te par to vīrusu mākslīgo izcelsmi. Un tad tas bija pirmais, kam viņi metās virsū. Ne, un pēc un gada bana... viņi precizēja, tā kā Baidens uzrakstīja Jā. Recepti savam izlūkdienestam noskaidrot. Tad Rečeks pēkšņi, jā, paga. Nu jā, bet toreiz tas bija taisnība. Tāpat kā šitā čekis Weinberg, kas uzrakstīja par tur... Neapsaukāsim dāmas. Nē, nē. Kas viņi pa Lai dāmas? Lai viņi ir cieniem kundze ar saviem uzskatiem. Nav, viņi biedrene pirmkārt. Nu, kam kundze, kam biedrene. Un cienījam, o cienījams ir tāds, ko kāds cien. Es nepazīstu nevienu, kas viņu cienītu. Bet neapsaukāsim dāmas. Nu, tas tā, nu. Mans cenzors to atļauj ļoti, ļoti brīvi. Viņa pēc tam, ka viņa iebās degunā, ka viņa sarakstījusi nelietīgus melus, tīrus melus, tīrus feikus, plus naida runu, plus nu, apmelojus valsti un tautu. Ja? Tad viņi teica, bet tai brīdī jau tas bija pareizi viss. Nu, ja. Un Rečeks teica, tajā brīdī tas viss bija pareizi. Yes, esam klāt. No šī viedokļa mūsu galvenais rūpju tagad punkts varētu būt, kāpēc par mūsu raidījumiem Reček nesniedz recepti. Kaut kas nav pareizi. Mums vajadzētu arī saņemt kaut kādu, nu, pie krūts piespraužamu strīpiņu, nu, tādu nosodījumu. Certifikātu. Vai kaut ko tādu, jā. Nu, varētu būt, ka mēs nesasniedzam, nu, tos īstos taisnīguma un patiesuma dziļumus. Tie džeki pie kuivīžu veikala mūs neklausās, tas ir daudz maz droši. To, ka vīri pie kuivīžu veikala mūsu raidījumu vēl neklausās, mēs apņemamies labot. Tāpat mēs solāmies ņemt vērā šajās dienās saņemtos klausītāju uzstājīgos lūgumus un aicināt Gundaru Aboliņu viesoties raidījumā vēl kādu reizi. Bet tas, vai Gundars mūsu ielūgumu kādreiz pieņems, ir atkarīgs no jums, dārgie klausītāji. Jo vairāk klausītāju, jo biežāk saņemsim no jums vēstules, zvanus vai WhatsApp ziņas, jo aizraujošāku raidījumu ar interesantākiem viesiem mēs varēsim jums sagādāt. Vairāk uzticīgu klausītāju, ugunīgākas sarunas. Uz drīzu tikšanos brīvo cilvēku raidījumā jautājums no provinces.